Svarīgākā mehānika gandrīz katram tēlam, lai izdzīvot šajā spēlē, ir rullēšanās. Un manam veidotajam tēlam ļoti patīk rullēšanās un skriešana. Tas abas ir uz vienas pogas. Tā ir bijis visos Dark Soulos, un tās spēles ir lēnāks par šo. Lempīgais veids, kā izmantot šīs abas mehānikas, tur darbojās tāpēc. Bet tagad ar ātrākiem pretiniekiem ir iespējams sataisīt daudz nevietā kļūdu. Nu nē! Protams! Pārāk ātri atlaista skriešana. Protams! Nu nē! Tev nelika ratēt! Tev vajadzēja skriet! Nu, nē! Trakākais, ka izstrādātāji ir atraduši vietu likšanai un kartei divām pogām. Kā arī kontrolierim ir iebūvēta iešana nedaudz pavirzot joystiku, bet priekš tas stūris ir uztaisīta atsevišķa poga tam nolūkam. Bet viņi tā arī nekad nav uztaisījuši iespēju sadalīt šīs divas pogas. Man ir absolūti daudz taustiņu, uz kuriem varētu uzlikt virsū, un es būtu tiešām laimīgs cilvēks. Bet tā vietā viņi man liek ciest. Tāpēc, ka abas pogas ir apvienotas, skriešana darbojās tad, kad poga ir piespiesta, rullēšanās tad, kad ir atlaista. Tas nozīmē, ka man svarīgākā mehānika darbojas uz diviem pieskārieniem. Bet ja es jau skrienu, lai dabūtu rullēšanos, man ir jāatlaiž, jāpiespiež, jāatlaiž. Tas nozīmē, ka man jāizdara 3 lietas, lai aktivizētu savu aizsargu mehānismu, vissvarīgāko spēlē. Esmu dabūjis pietiekami bieži pa muti tikai tāpēc, ka es neesmu bijis pietiekami veikls, lai izdarītu to, kad es ieraugu pretinieka ātrāko sitienu. Papildus, ja mērķis ir tikai skriet, tad labi, tu piespiedi un turi pogu. Bet ja tu esi piespiedis to pogu un tu pārdomā, un tu gribi pārstāt skriet, tev jāaptur pussekundi aptuveni tā pogu un tad jāatlaiž. Citādi tavs varonis ņems un izrullēsies, un ierullēsies pretiniekā iekšā kādā uzbrukumā un atkal būs nelaimīgs. Bet ja gribas skriet, tev aptuveni pussekundi vēl ir jārikt šo līdz viņš patiešām ieskrienas, kas atkal var novest pie saņemta bojājuma, jo viņš vienkārši laikā neizmuks. Tev šķiet, ka tas ir viss? Nē! Ja tu nepiespied bultiņas pirms skriešanas, viņš taisīs lēcienu uz aizmuguri. Tā vietā, lai nodarbotos ar skriešanu, kas ir normālos apstākļos. Tātad, ja tu gribi rollēties, tev ir jāpiespiež bultiņa, un tad ir jāpiespiež un jāatlaiž poga. Toties, ja tu gribi skriet, tev ir jāpiespiež bultiņa un jāpiespiež poga. Un, ja tu piespied tikai skriešanas pogu un neatlaid, viņš veicīs lēcienu uz aizmuguri. Tāpēc pēkšņi izvairīšanās viena no izvairīšanās metodēm ir apvienot ar skriešanu un atdalīta no izvairīšanās pārējām metodēm. Pilnīgi neloģiski. Protams, gribu skriet leciens. Standarts. Kāpēc man vēlreiz izsitā? Kāpēc vēl kaut kāds sānlēciens? Nu kas te notiek? No kurienes rodas visādi šitādas stulbības? Kaut kādas... Es gribu skriet, piespiešu skriešanas pogu, manējais kaut kur lec. Tāpēc tu atkal lec atpakaļ, es tur uz priekšu bultiņu un skriešanu pogu. Un ja to visu izdodas pārdzīvot, tad vēl pa virsu visam ir apspole. Tam nav nekādas saistības ar fiziku, cik ātri tu skrien vienā virzienā, bet gan ar to, ka ja tu spied bultiņu vienā virzienā un pēc tam spied pretējā virzienā, tu sastings uz brīdi cenšoties atspolēties. Ja tu spiedīsi uz 90 grādiem uz saunu ātri, kaut uz milisekundi, un tad pretējā virzienā viss būs kārtībā. Varēs apropt 180 grādiem un turpināt kustību. Šī spēle ir pilna kontrolēs, pilna ar mīnām, ar lamatām.